там говорили, ці калері, прилуні калері, ти жінкою старшин. Я з пана до нового забитну, варла все прокатити. Ти кажеш, антики, ми беремо самому собі, що там підмати, варку, я ще призведзам, а це бред от хефа, тому що ж грік туніка, я там злобрат, інструменти, то це дабс, tas pats, būtbais hefas. Nu, ir no alegorijas viedokļa, man liekas, nu, ārkārtīgi interesanti ir šī māja, ja, tas ir, nu, labi, mums viņi izsauc, varbūt, sliktas asociācijas, ja, tas ir neoklasicisma paraugi, bet, nu, paskaties paša augšā, nu, nemūžām man agrāk nenāktu prātas, redziet, no stāvot brīvās ielā, nemaz, bet mēs neredzam, īstenībā, kas tur augšā darās, ja, pielūk to, kad mēs redzam ļoti skaisti alegoriskā tepi. Ja? Šeit centrā tātad kuģis, precis, nu, saprotams, ka Hermes ar visu savu kaduceju, zizli, ar cepuri, ar spārniem, un atzīmēt, tā ir nauda labklība. Nu, viss pilnīgi skaidrs. Bet interesanti šie tēli pa labi pa kreisi. Pa labi pa kreisi mēs redzam alegoriskās tēpi. Šī tāda antīkā tērpa, nu, lai gan ar latvisko galvas rota. Šī, nu, ir, acīm redzam, Latviju tautmeita, bet viņa simbols ir nodarbis. Ja? Šī simbols, viņa tur rokas paleti, ja? Un skulptūra. Tātad tā ir glezniecība un tēlniecība, aizmugurā arhitektūra. Ja? Un tā ir klasiskais paraugs, klasiskais ideāls, templis. Tātad tā ir mākslas. Un kresā pusē mēs redzam ražošanu. Ja? Nu, šeit nāk prātā Aspāzijas industrija. Tātad, tas ir sieviešu tēls, tāpēc ir industrija viņa. Ja? Un šeit fabrika, zobrats, lidmašīna pat lido. Nu, manuprāt, nu, man gribat to šito tēlu, kur ministra kabineta saima pēc iespējas biežāk tā tiražēt un politikiem likt priekšā, lai atcerētos, ka dzīve nav viendimensionāla. Jo mūsdienās, man liekas, šī daļa ir jau pavisam nogriezta, nostumta, kaut kur iedzīta kakta, zeme, grīdā, pagrabā, ja? Kā nevajadzīga. Bet, nu redziet, tā normāla dzīva organiskā sabiedrība ir acīm redzot atkar, nu šie trīs elementi ir kopā. Ražošana, biznes, tirdzniecība un māksla. Un varbūt fantastiski. Nu šeit jau tā nacionāla romantismā iespējas jūtās. Ja? Bet tālāk mums redzam, nu, ko arī alegoriskos tēlus ir liela skaitā. Visus nevienos veidos, vai tās pats principā. Ja? Redziet, tām ar zobrātu, tām ar ražošanām rūpēcīgi. Tā kā jūs redzam, ka māksla jau ir tāds saka. Protams, arī šī māja, kas ir funkcija, nevienā skolu, kur arī jau policijas.